Avant Road Show ietvaros 17. un 18. martā pie vienīgā oficiālā Avant rūpnīcas pārstāvja Latvijā IQ Eduards tukumā notika gan pavasara, gan vasaras darbiem nepieciešamās tehnikas izrāde, uz kuru bija ieradušies rūpnīcas pārstāvji un demonstrēja jaunās tehnikas vienības, kas Latvijā bija redzamas pirmo reizi. Ražotāja rūpnīcas rīkotā tūre Avant Road Show notika visās trijās Baltijas valstīs. Šīs dienas pats lielākais jaunums. Pirmo reizi Latvijā, pirmo reizi Baltijā. Avant E5, pilnībā elektrisks Avant modelis. Tas ir pirmais no tuvākā laika diviem modeļiem. Modelis, kurš spēja strādāt bez uzlādes, atkarībā no darba intensitātes. Intensitāte ir skaisti regulējama. Šeit ir trīs pozīciju slēdzes darba intensitātei. Spēj strādāt 1 līdz 4 stundas pēc rūpnīcas datiem. Tātad nula emisija, ja, nekādu atgāzu. Ļoti piemērots modelis iekštelpām, ja tās ir noliktavas, kurās nu, ir teiksim, tā pati pārtika. Tās ir fermas, ja, tātad tās pašas vistu zirgu fermas, kur atkal šis varētu būt pozitīvs modelis. Šis E5 savā tehniskajos parametros ir ļoti tuvs Avant 528 modelim, proti celtspēja būs tie paši 800-900 kg, celšanas augstums tie paši 2,8 metri. Nu, vienīgais ir tas, kad strādā un trokšņa nav nekāda. Vasaras otrā pusē gaidam jau sērija veidā Avant E6, kur būtiskāka atšķirība būs tā, kad šajā modelī būs jau litija akumulators. Tātad īsāks, daudz īsāks lādēšanas laiks un attiecīgi daudz garāks darba laiks starp lādēšanām. Vēl no jaunām lietām, kas Latvijā nav bijis līdz šim, tas ir 705i. Jau tātad divu pašu lielāko Avant modeļu 755i un 760i. Nu, mazākais ne, bet lēnākais brālis 57 zirgspēka jauda, palielināta celspēja, celšanas augstums pret 745-750 modeļiem. Nu, un attiecīgi 760i ar diviem ātruma pārvietošanās ātruma diapazoniem. Visiem Avant modeļiem tagad ir iespējama komplektācija arī ar rokas vadību. Pār jaunumiem, nu tātad augstspiediena mazgātājs, kas tāda pavasara mašīna īstenībā, jo nu, pa to ziemu tais bruģīšos un asfaltos ir salipušas visādas lietas, ko paši esam tur kaisījuši, lai neslīdētu un citādāk. Tātad mēs to varam tagad ar augstspiedienu kārtīgi smuki izmazgāt, izskalot un iet atkal pa tīru virsmu. Ja. Šis te mazgātājs aprīkots arī tātad ar rokas sprauslu pietiekam garā šļūtenē, lai varētu arī vārtus, tilta margas, dažādus nožogojumus nomazgāt no tā, ko nu pa ziemu akal esam ar sniegu kopā sametuši tam visam virsū. Šobrīd mēs varam arī apskatīties un pamēģināt darbībā hidroāmuru, kas ir Avantam pašam uzliekams virsū. Tas vēl Latvijā tā kā nebija rādīts, paprasa, bet ne pārāk bieži un ne tik bieži, lai mēs viņu ņemtu sev kā nomas rīku un turētu. Pārējie rīki jau ir pieejami arī nomā, protams, mūsu klientiem, jo pirmais moments jau vajag to Avant, lai varētu nomāt darbrīku. Avant ražotājs pats ražo pēc nosaukuma, pēc rīku skaita jau iznāks vairāk, bet pēc nosaukuma 120 dažādus darbrīkus. Redzējāt pievienošanu, kas ir ļoti vienkārši, piebraucam, aizāķējam, paceļam un nofiksējam. Un tas, kas ir vēl pievienošanā tā kā no pērnā gada, tie darbrīki, kuriem prasās, teiksim, kaut kāda elektriskā funkcija, arī šis elektro slēdzis, jeb kontakts ir iestrādāts šai pašā multisavienojumā. Tātad vienlaicīgi mēs varam saslēgt arī gan hidrauliku, gan elektrību. Šie te darbrīku daudzums ir tas, kas Avantu padara daudz funkcionālu. Mēs varam ar to pašu traktoru strādāt pie savas mājas, savā piemājas saimniecībā. Fermā, barība iekšā mēslārā, apkopa fermas teritoriju, rakstumt kraut. Varam strādāt komunālā saimniecībā, pļaut, tīrīt ielas, tīrīt ietves, savest kārtībā skvērus, parkus. Varam strādāt celtniecībā, sākot šo te māju būvēt. Varam strādāt ar šo te pašu traktoru arī daudzās citās jomās, noliktavās, autoparku teritorijās, lai to visu sakoptu un saveidotu. Un tas ir traktors, kas ir spējīgs strādāt
visos gada laikos un darīt visu veidu darbu.